Re, viss ēters ir te! Šodien kļūst skaidrāks, kādēļ līdz Pārdaugavas pieminekļa obeliska krišanai vakar nācās krietni laiku gaidīt. Daudz gaidīto un sagaidīto darbu paveica tikai viens cilvēks. Stēles gāšana bija uzticēta vienam darbiniekam, kurš pārmaiņu strādāja ar abiem ekskavatoriem. Un tas tādēļ, lai riskantajā darbā nerastos pārpratumi un katrs nodrupinātais betona gabaliņš būtu pamanīts un ņemts vērā. Vairāk par demontāžu aizkulisēm Madara Līcīte. Lai arī sākotnēji bijis cits sarežģītāks plāns, kā nojaukt pieminekļa obelisku, sākot demontāžu darbus atklājies, ka tas nav nemaz tik pamatīgi būvēts, kā licies iepriekš, un cements viegli padevies nograušanai. Tur bija divi šie ekskavātori, patiesībā to visu operēja viens cilvēks, viņš pārkāpa no vienu uz otru, jo viņam bija ļoti svarīgi, viņam galvā visu laiku ir plāns, un viņš zina, kas notiek vienā pusē, kas notiek otrā pusē. Paties varonis, es viņu vārdu atklāt nevaru, bet viņš savu darbu izdarīja nevainojami. Pirms vēl bija zināms pieminekļa patiesais stāvoklis, būvnieki bija cerējuši 79 metrus garo strēli vienkārši nolaust. Bija jāatkāj piemineklis apmēram 15 metru augstumā, tad viņš bija jāiekar trosēs, jānojauz pagrabs, jāaiz tukšo basēns, jāuzbrat tās kā smilšus pilvens, un tad viņš bija jāliec uz leju. Bet tas, ko būvnieki konstatēja, ka tā vieta, kur bija kādreiz spridzināts, ir viss strauslākā vieta, tad viņi tur var arī lūst, un ka pagraba pārklājas patiesībā ir daudz biezāks nekā projektā. Es uzmēju, ka viņš varētu izturēt triecienu. Nu, burtiski dažu minūšu laikā mums bija jāpieņem lēmums, mainam scenāriju vai nemainam. Taču Rīgas mērs neslēp, ka vislielākais satraukums viņam bijis par to, vai obeliskas gāzīsies pareizajā virzienā. Tomēr būvnieks esot bijis pārliecināts par iznākumu, tādēļ domē arī uzticējās šai nogāšanas stratēģijai. Tā atstās paļauties uz fizikas likumiem. Bet tas, ko šie puiši teica, mēs to esam darījuši. Tā nav mūsu pirmā reize. Es teicu, mēs esam kādreiz gāzuši tik lielu pieminekli, vai vispēc, ka nu piemineklus neesam, bet ēkas tur, skursteņus un tādas esam. Kamēr turpināsies būvdarbi, uzvaras parks aizvien būs apjosts ar sētu, taču paredzams, ka slēgtais perimetrs ar laiku tiks samazināts. Līguma ar būvnieku paredzēts, ka būvdarbu teritorijā ap no jau bijušo pieminekli ir jāpabeidz līdz nākamā gada 30. jūnijam. Madara Līcīte, Ivans Milovs, Latvijas